Jau trešo rītu braucu tramvajā, un Valdemāra ielas 42. Loks man koķeti pamirkšķina. Cepinoši saules stars nekaunīgi ielūž sejā, un es aiz pieredumu novēršos. Līdz ko apjaušu savu kļūdu, zibenīgi metos atpakaļ pie loga pieplūku stiklam, bet uz mani raugās viens astīncis ķeltu pēctecis, pat īsti nepapūloties pasmaidīt. Uz viņa atņirktā zobas sadrūp šīs dienas potenciāls starp pārējiem sarkanajiem datumiem. Trīs pārpratumi labi pārpratumi, ceturtais jau ir saistības. Krišjāns par Kristiānas sniegu. Jā, paldies par lasījumu. Kā grūti kaut ko pateikt šobrīd. Es skatās arī diezgan. Nu, ja nu vienīgi to, ka tomēr otrā kārta un varbūt, kad vajadzēja izvēlēties nu, tādu dzeju garāku un tādu pamatīgāku. Nu, es saprotu mēram to domu, bet pietrūkst. Tas moments pietrūkst, kur ir tā māksla. Nu, to ir grūti definēt, bet kaut kā nu, pietrūkst. Es esmu pievildījuši, bet to domu nevarēja atrast. Par to, ka tā zejoka, tas viss dzejols balstās uz to, uz tām pēdējām rindiņām. Tā, tas ir tā iemiesot to kodolu, tad, ja, tās, ja tas balstās uz tādām rindiņām, kāds bija tajā tekstā, tad viņš nekur nebalstās uz to tāds locīgs. Dzejols īss, patīkams, tad tu noteikti būtu palīdzējis gan man, gan droši vien arī vairākiem klausītājiem, ja tu būtu uzvērpus bišķi lielāku kontekstā, ja, ar to visapkārt, jo šādi likās mazliet par īsu, lai saķertu visu to garšu, es tā kā sajūtu daļu no tās. Bet to, ko es sajūtu, tas šķita diezgan horši. Kā vienmēr ir tā, ja tev dzejā nav tā špuktele temperamenta un kaislas, tad ir šausmīgākā sajūta. Man likās, ka man krustmāmiņai pamodusies no zemes un pacēlosies un stāsta par Valdemāra ielas kaut kādu gadījumu. Bet mīļā labā, kur tu esi man? Neredzu to. Nu, mīļā labā, tu taču esi pilna ar enerģijas, ar seksu, ar to. Nu, ko tu tur stāv pie tā stūra un gaidi? Ņem taču viņu aiz kaistāps un radi to brīnumu. Divi, trīs, trīs un viens.